Lai aktualizētu Lubāna ezera apkārtnes kultūras un dabas bagātības, uzsākts projekts Rimto ūdeņu taka. Lubāna mitrā informācijas centrā noticis atklāšanas pasākums Miglas taka akmenī kalta. Projekts mums iet līdz gada beigām. Decembrim tā ietvaros mēs būvēsim vēl vidus objektu, kas būs apmetne, akmens laikmeta. Tas nebūs prototips, jā, jo tas būtu sarežģīti, mēs varbūt nevaram tādas liecības dabūt, lai mēs uztaisītu tieši prototipu. Tā kā tas būs apmēram, jā, kāda viņam. Kā viņi izskatījās, kā tur varētu būt dzīvojuši cilvēku, vairāk būtu viegluma tipa, arī spāvārdu un laivu. Nu, tā, pišķi uzskats materiāls. Tas mums ir no tā, un veidosim arī bukletu, ko mēs varēsim dot cilvēkiem. Lubāna ezera apkārtne tikusi apdzīvota jau akmens laikmetā. Par to liecina arheoloģiskie pētījumi, kuros atklātas vairākas apmetnes. Caur Lubāna apkārtnes teritorijām gājas arī slavenais dzintara ceļš. Šeit arī ir bijis dzintara apstrāde bronzas laikmetā viena no lielākajām. Arī tas kā tā Eiropā, un tas viss cintars ir pat līdz vidusjūrā aizgājis, kur nu, kaut kāda apmaiņa te ir bijusi. Jā. Nu, bija Rīgā tikko medicīnas muzejā, izstāde par cintaru, tur bija tieši ceļš karstē iezīmēts, kā viņš ir gājis un kas ir atklāts. Līdz 20. Gadsimta 20. Gadiem Lubāna ezera apkārtne mēdza aplūst, raudot raizes apkārtnes iedzīvotājiem. Kārlis Skalbe 1929. Gadā rakstīja, aivieksta divas nedēļas tek atpakaļ, un Lubāns izplūst kā jūra, tālu apņemdams laukus, pirzas, ciemus un mājas. Lai pasargātu Lubāna apkārtni no aplūšanas, 20. Gadsimta 30. Gados tika veikti tajam laikam vērienīgi aivieksta upes gultnes, padziļināšanas un iztaisnošanas darbi. 78 km garumā no Kujas ietekas līdz Lubāna ezeram. Tie iemūžināti Elfreda Grāvera fotogrāfijās. Zināms rezultāts tam bija, bet tas, ka viņš nebija pietiekams, tas skaidrs, jo 60. 70. Gados te strādāja atkal, strādāja ar cita veida tehniku, strādāja citi cilvēki. Dabas liegums Lubāna mitrājs izveidots, lai nodrošinātu Latvijā lielākā iekšzemes mitrāja kompleksa vienoto aizsardzību. Lubāna mitrājs vairākā 50 tūkstošu hektāru platībā ir Eiropas nozīmes aizsargājuma dabas teritorija Natura 2000. Par Lubāna mitrāja kompleksa aizsardzību rūpējas dabas aizsardzības pārvalde. Pēdējos gados teiksim, ka pārkāpumu skaits ir samazinājies. Kaut kas pirmos gadus bija, kad ar tīkliem bija tik pārkāpts tīklu skaits, neatbildu marķējums tām prasībām, bet pēdējos gados ir kārtībā. Nu, makšķerēšanas noteikumi, protams, kāds kaut kur, kādu līdeciņu mēģina mazāk kaut ko nomakšķerēt vai to skaitu pārsniec, bet tā cenšas ievērot, kas attiecās uz motorlaivām ar zirgspēkiem, tad nu, Lubānā nav bijis tādi pārkāpumi. Projektu organizē biedrība pie Kraujas un finansē Latvijas vides fonds. Projekts noslēgsies šī gada nogalē.